Help. Oh god, stop the sky! I can't stop the sky! Whoa! Oh my god! Oh my god! I can't get you out of my... Out of my... I keep picking my... Casper stole the beat, man! Honestly, dude, you're never driving again. Pilnix, you works. Mēs ejam palīdzēt vai neklēt? Ne, taču atstāvīt. Mēs viņam varam kaut kā palīdzēt? Atstāvīt. Nē, viņš domājas Venomam mūs palīdzēt. Viņš paņem mašīnu. You motherfucker team, motherfucker! Right, dude, you're just pointless. Un tā bija vislabākā ideja paskatā. Mums tev fucks ied! Venom! Ej nāk! Congratulations, you played yourself. Ejam pašam, ne? Let's go, Venom! Let's fucking go! Jo, viņam pašam vajag pick up ar teammate. Suck the cock! Bye bye Venom, I love you. Mums no lec, mums tagad arī šāk. Venom, es tevi ienīst. Es gribu beidz. Tu beidz sūkā manu pīkā. Tu beidz mani ievanāji. Nākuj, nogriezt! Nākuj, yes! Nākuj, tu lec tīm! Tu kaut kur, jē! O, veci! Jau šāk, Venom, otra krāsta! O, veci! Tas bija tik rēcīgi, veci! Ej, nāk! O, es mēģinu! Nomersim no toksika fjums, aha, blei! Es pisu! Es tev mēģinu revaimot, viņš lai kāp laivā iekšā! Ej, nāk! Tu mēģinu revaimot, tu kāp! Es tev uz lai mēģinu revaimot, viņš kāp laivā iekšā! Pērumēs! Bļēģi, es to mašīnu nākuj uzlaidīšu gaisā! Paga? Es pīstu to, tas nevar jums! Ej, mači, man, mači, man! Jū! Paga, uztaisīs roadblock. Ej, nu! Ej, mums vajag mašīnu, paskaties, kur mēs atrodamies. Venom vienu mašīnu atstāt, vai? Really? Tev bija jāpiks? Really? Es tev brīdināju, Venom! Es tev brīdināju! Es brīdināju! Team killer! Es nezināju, ka tādu var izdarīt! Mums ir jādā! Nē, nu man jau vienalga īsi lūd! Nē, mums vairāk lūd! Jums vairāk vepu lūd! Trešais four times. Bro, sorry, es tiešām tā negribu, hold fuck. Jā. Vēj nākuj, brej. Teic, izslēg to suņi, es neizslēgsiet, tas pats brej, viņi izslēg. O? Hello, my brother. Hello, you were good people, are you friends? Viņa feja! What is your face? What is wrong with it, my friend? I am a sexy man. 111. Oh, that's true. Do you have Steam? Klusums. No! You can't play this game without Steam. Why the fuck are you asking me, Pika? Because I am retardo. I am retardo. Is it new football player like Ronaldo and then retardo? Retardo. Блядь, Venom. Как ведь покохотать?
Oh, my game crashed, but it came online. Good. Bija ģēts, man kaut kād... Mozins, man jau ir mozins, man nevajag. Es kaut kād mirstam, vai ne? Nu, es plaušām tur baigi rācam tur. Rikardo, bļeķ. Oh, jopc, nošojiet man lūdzu. Ei, retardo, pas mi de bolo. Ei, retardo, guard de gol. Ei, retardo, pas mi de bolo. I don't play football anymore. I have played it a lot. Why you touching my spaghetti? Hey, retardo, why you beating on my woman? Man, I'm still fucking here to the deal. Push a like up, bitch. Good funnies. Retardo, where the bitch is at? Pamēģini iešaut varbūt tieši pa to. Tur nekrīt jau? Kam jūs tumšs sāk kaut? Zona nāk. Ev. Kas tāpēc skaļ? Labīda! Wow! Oh my god! Kā tu izskatās? Tur no tas ir pilsētas. Otra pose. Jā, tur visa pilsēta no Odesa. Es tikai skatās tā par skaļu un sāku uzstāstāt. Es ievēl klīv. Es gadījos ar B burtu nospied, es būtu nomirst. Pilnīgi nevienu maino palicu. Pīšķiet. Vēl nenošā no tur. A, tu esi seifā, MT? Es esmu seifā, atkom seifī. Ja, es gāju sāk. Bre, skrīt no kalna ar mašīnu lejā. Ejo, kom seifī, guys, es jūs nedzīvošu. Kāds autistu, bre. Man tiek. Really? Are you fucking kidding? Skaties uz lejā. Bet zini, kas Venom, mani taimingoja cik ļoti? Es pirms tam čekoju. Es pirms tam čekoju, kur viņi ir. Pirms tam čekoju. Nelāk vienkārši sēdi. Jūs redz, viņi tur iekšā ir. O, klusinātājs entrai. O. Gitaras. Jūs nahuj kaut ko darīsiet! Nahuj jūs tu sēžat, jūs nevarat... Tur viens glaidos, Elīte. Tur ir divi čubaki. Jūs nevarat nevienu no tādu lēdu roši. Var pie manas atlūt? Elīte, kā? Es skitoju viņu. Venom te. Pagaid, ko? Uģisam tevis viens. Dīvs. Tu redzēji, veids! Es nāku vēl pasēmiem. O, veids, tu redzēji to! Viņi te ir iekšā! Noveika tik tu! O, veids, tas bija tik es! Wow, es netišām iekrit iekšā! O! Dēļ, jūs kāpi, nībā! Oh, šit, jāsveivo. Pie Venoma viss tī. Jū, gang. Tur iekšā ir otrā stāvā gangs viss. Domās, lemīs uz... Yes! Lemīs iekāp. Jau pagavēj, es to gribu redzēt. Jau re, kur ir kuģīts nogrims. Bet hello, my brother. How's it going, my brother? Es izkāpu laukā! Ak, mans dievs! Just let me think. Man teica, ka nevar izkāpu laukā! Tu dirse! O, veci, nē, man tī redzīt! Izkāp pie krakena tad ārā. Holy fuck!
Kas te pa sam... Ej, vienam, man pabrauc garām submarīns. Jā, tas ir manējais, tūkšais, plēd! Veči, man te ir enemy! Es nevaru, veči! Klīns, brauc šori, plēd! O, man ir enemy tur! Plēd! Mūsu! Pētene! Ej, slēmīs tev brauc pakaļ! Slēmīs tev brauc pakaļ! Nopietni, Klīms! Tu izdzīvo slēmīs! Es neizdzīvošu, es esmu nopietni, Klīms! O, veci! Tu nevari stūrēt šitie! Tu nevari stūrēt submarīnā! Tu iekārši iekāp un sauzmanis kristā! Žali, kur tad tu brauc? Brauc! Tev bija jāpabrauc man tieši garā! Veci, mēs nekontroli, viņam ir viens seļš. Are you fucking... Venom, tu meloji, ka tu nevari izkāpt laukā. Bet... Jau pasties to kraken. Kur ir krakens? Re, tur, redzi? Oh. Neredzu. Tur tikko bija tur. Tas bet, nav... Tas nav krakens, tas ir fucking vienkārši astoņkrājs. What the fuck? Kur der Venom? What the fuck? Liet, Venom, tas beigsies nāk uz slīt. Es jau tev bīd. Files ir fake. Vajag tā kā lajās. Jūs dzirdējāt šāvien? Tik daudz jautas? Ne manim šaudās. Four fucking cans, going on it. Oh, Lion King. Nē, Venom, nē. Nē, meitin. Venom, tu salīdzini, ka šis bastījas traudīt. Tavā Venom arī ir trīs ilnieki, tavai laid lejā, tavai filmē kontent. Venom, oh. Klīms, Jūs varbūt negribat nomietēt enemiju priekšā.